Pirmā pietura – ģenerāļa Paloža iela. Pietura – Lazaretes iela. Pietura – Laboratorijas iela. Nākamā pietura – Tosmare. Pietura – Mežmalas iela.
Nākamā pietura – Talsu iela. Pietura – bērnu dārzs. Nākamā pietura – 14. novembra būvāks. Pietura – Kārku iela. Pietura – Grīzupes iela. Nākamā pietura – pagrieziens uz slimnīcu. Thank you.
pietura – slimnīca. Pietura – Pieneņu iela. Nākamā pietura – Smogu iela. Nākamā pietura – pilsētas robeža. Galvenais – lūdzu izskatīt.